Re, viss ēters ir te! Viens no latviešu literatūras spilgtākajiem romantiķiem un simbolistiem Jānis Poruks mūsu kultūras vēsturē iegājis gan ar prozas un lirikas darbiem, gan izjūtām piesātināto dzīvi. Jau vairākus gadus tā ir mūsdienu rakstnieces Ingas Žoludes izpētes objekts. Šobrīd tas nonāk pie lasītājiem kā romāns ar nosaukumu Vendenes lotospuķe. Ar lotospuķi Poruks apzīmēja gan savos dzejoļos, gan savos stāstos, gan savos romānos, gan savās vēstulēs sievietes, ko viņš ir mīlējis, vai kas viņam ir daudz nozīmējušas, un tādas ir bijušas vairākas dažādos dzīves posmos, līdz brīdim, kad viņš satiek savu Vendenes lotospuķi Vendenē, jeb Cēsīs, un savu topošo sievu Ernestīni. Romāns izsako Poruka dzīvi, sākot no viņa studijām Vācijā, turpinoties ar daļredzes posmu Rīgā un noslēdzoties ar Cēsu periodu, kur centrā ir attiecības ar Ernestīni. Inga Žolude uzsver, ka tas ir bijis apjomīgs pētījums, kuru varētu turpināt vismaz ar vēl vienu romānu. Šis romāns ir tapis 4 gadus apmēram, un šobrīd man tas nešķiet daudz, man šķiet, ka Poruka varētu vēl un vēl pētīt. Bet visur, kur ir bijis iespējams, tas tomēr ir balstīts uz biogrāfiskiem faktiem, atmiņām, laikabiedru atmiņām, Poruka paša piezīmēm, vēstulēm. Tātad pamatā ir ļoti biogrāfisks tas pētījums. Autors stāsta, ka romāna tapšanā daudz izmantoti gan Poruka teksti, gan tā laika valodas skanējums, gan iedvesmai kalpojušas rakstniekam piederējušās lietas, kas saglabājušās līdz mūsdienām, piemēram, mēbeles un vijoli. Tas viss ir palīdzējis rekonstruēt laiku, cilvēkus un attiecības. Nu, vispār visas tās mūsu attiecības, man šķiet ar Jāni Poruku. Nu, tā ir tāda, es nevaru teikt, ka viņš ir pilnībā izudis cilvēks, izudis tēls, ļoti klātesams un ļoti dzīves ir. Mēs to uzturam arī pirms šī romāna, mēs to esam uzturējuši šo te atmiņu. Vendenes lotospuķe iznāk izdevniecības dienas grāmatas sērijā Es esmu. Tajā iecerēts radīt 13 romānus un 13 monogrāfijas par latviešu literatūras klasiķiem. Jānis Lācis, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.